Dieva svētā gara vārdā. Tas kungs ir mans stiprums un mana slavas dziesma. Viņš ir mans glābējs. Gāvelis un uzvaras prieks atskan taisno telpīs. Tā kunga labā roka dara varenus darbus. Tā kunga labā roka ir augstu pacelta. Tā kunga labā roka dara varenus darbus. Es nemiršu, bet dzīvošu un sludināšu tā kunga darbus. Tu esi mans Dievs. Es tev pateicos. Es tevi slavēšu, mans Dievs. Tādēļ teiciet to kungu, jo viņš ir mīlīgs. Tiešām viņa žēlastība paliek mūžīgi. Gods lai ir tēvam, dēlam un svētajam garam, kā tas no iesākuma bija, tā tagad ir būs, no mūžības uz mūžību. Āmen. Šorīt mēs svinam balto svētdienu. Un baltā svētdienas rītā mazgāsim arī savu dvēseli, savu sirdsapziņu, savas domas, savus ceļus, baltus. Mazgāsim to grēku atpazīšanā un nožēlā. Vecu un satrunējušu grēku atklāšanā, ikdienišķu un varbūt reizēm nebūtisku mazu grēku nožēlošanā, kas ir bojājis mūsu sirds skaidrību un mieru. Nožēlosim tos grēkus, kas bojā mūsu attiecības. Ar Dievu, pašiem ar sevi un ar citiem. Svētīgi tie, kam pārkāpumi piedoti un grēki atklāti. Tādēļ vienosimies visi kopīgā grēku sūdzē. Visu varenais Dievs, tev visas sirdis atvērtas, visas vēlmes zināmas, tev apslēpts nav nekas. Piedod mums mūsu grēkus un ar savu svēto garu šķīstī mūsu sirdis un domas, lai mēs spētu tevi mīlēt un tavu svēto vārdu teikt un slavēt caur Jēzu Kristu, mūsu kungu. Kungs apžēlojies, Kristu apžēlojies, kungs apžēlojies. Svētīgi ir sirdšķīstiem, jo tie Dieva redzēs. Visu spēcīgais un mūžīgais Dievs par mums ir apžēlojies, Kristu Jēzu, un viņa dēļ mums ir piedevis visus mūsu grēkus, lai mēs atgriežamies un iemantojam mūžīgo dzīvību. Āmen. Gods Dievam augstībā. Lai slava Dievam ir un gods par viņu žēlastību, vairs negaida mūsu bargais sods, bet tēva mīlestību. No Dievam ir uz mums labs prāts, jo visur miers tiek sludināts, un naidam nav vairs varas. Āmen. Svētīgi tie, kas Dievu vārdus dzird un pasargā. Lasījums no jaunās derības apustuļu darbiem, 4. Nodaļas 32. Līdz 35. Pantam. Ticīgo pulks bija viena sirds un viena dvēsele, neviens no ko no savas mantas nesauca par savu, bet viņiem viss bija kopīgs. Apustuļi ar lielu spēku apliecināja kunga Jēzus augšam celšanos, un liela žēlastība bija ar viņiem visiem. Viņu starpā arī nebija neviena, kam kā trūktu, jo tie, kam bija tīrumi vai nami, tos pārdeva un atnesa maksa par pārdoto, un nolika apusujiem pie kājām un katram tika izdalīts, kā kuram vajadzēja. Lasījums no Jāņa 1. Vēstules. Kas no sākuma bija, ko esam dzirdējuši, ko savām acīm esam redzējuši, ko esam skatījuši un mūsu rokas ir aptaustījušas. Dzīvības vārdu. Dzīvība ir parādījusies, mēs esam redzējuši un apliecinām un pasludinām jums mūžīgo dzīvību, kas bija pie tēva un mums ir parādījusies. Ko esam redzējuši un dzirdējuši, no pasludinām arī jums, lai arī jums būtu sadraudzība ar mums, un mūsu sadraudzība ir ar tēvu un viņa dēlu Jēzu Kristu. To mēs rakstām, lai mūsu prieks būtu pilnīgs. Šī ir tā vēsts, ko esam no viņa dzirdējuši un pasludinājam jums, ka Dievs ir gaisma un viņā nav nekādas tumsības. Ja mēs sākam,
ka mums ir sadraudzība ar viņu un dzīvojam tumsībā, tad melojam un nedaram patiesību. Bet ja mēs dzīvojam gaismā, kā viņš ir gaismā, tad mums ir sadraudzība savā starpā un viņa dēls, dēli Jēzus asinis šķīsta mums no visiem grēkiem. Ja sakām, ka mums nav grēka, tad maldinām paši sevi un patiesība nav mūsos. Ja atzīstamies savos grēkos, tad viņš ir uzticīgs un taisns, ka viņš mums piedod grēkus un šķīsta mums no visas netaisnības. Ja sakām, ka neesam grēkojuši, tad darām viņu par meli un viņa vārdi nemājo mūsos. Amen. Un apliecināsim savu kristīgo ticību ar apustuļu ticības vārdiem. Es ticu uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debes un zemes radītāju, un uz Jēzu Kristu Dieva vienpiedzimušo dēlu, mūsu kungu, kas ieņemts no svētā gara, piedzimis no jaunums Marijas, cietis zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomirs, aprakts, nokāps ēlē, trešajā dienā augšām cēlēs no mirušiem, uzkāpis debesīs, sēdies pie Dieva visu valdītāja Tēva labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesā dzīvos un mirušos. Es ticu uz svēto gāru, vienu svētu, kristīgu baznīcu, svēto sadraudzi, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvošanu. Āmen. Dieva Tēva mīlestība, Kristus žēlstība un svētā gara sadraudzība ir ar mums visiem, kad mēs ieklausāmies vārdos no Jāņa evaņģēlija 20. Nodaļas, no 19. Līdz 31. Pantam. Šī pašā pirmajā nedēļas dienā, vakarā, kad mācekļi bīdamies no jūdiem, bija sapulcējušies aiz aizslēgtām durvīm. Nāca Jēzus, stājās viņu vidū un saka viņiem, miers ar jums. Un to sacīs viņš tiem rādīja savas rokas un sānus, tad mācekļi kļuva līksmi savu kungu redzētām. Tad Jēzus vēlreiz viņiem saka, miers ar jums, kā Tēvs mani sūtīs, tā es jūs sūtu. Un to sacīs viņš dvesa un sacīja viņiem, ņemiet svēto garu. Kam jūs grēkus piedosiet, tiem tie būs piedoti, un kam jūs tos paturēsiet, tiem tie paliks.
bet Toms, viens no 12, saukts Dvīnis, nebija pie viņiem, kad nāca Jēzus. Tad pārējie mācekļi viņam stāstīja, mēs to kungu esam redzējuši. Bet viņš tiem sacīja, ja es neredzu naglu zīmes viņa rokās, un savu pirkstu nelieku naglu rētās, un savu roku nelieku viņa sānos, es neticēšu. Un pēc 8 dienām mācekļi atkal bija kopā, un arī Toms pie viņiem. Un durvis bija aizslēgtas. Tad Jēzus nāk un stājas viņu vidū un saka, miers ar jums. Pēc tam viņš Tomam saka, stiep šurp savu pirkstu un aplūko manas rokas un dod šurp savu roku un liec to manos sānos. Un neesi neticīgs, bet ticīgs. Toms atbildēja un sacīja viņam, mans kungs un mans dievs. Jēzus viņam saka, tāpēc, ka tu mani redzēji, tu ticēji. Svētīgi tie, kas neredz, bet tomēr tic. Vēl daudz citu zīmju Jēzus darīja savu mācekļu priekšā, kas nav aprakstītas šinī grāmatā. Bet šīs ir rakstītas, lai jūs ticētu, ka Jēzus ir Kristus, Dieva dēls, un lai jūs pie ticības nākuši, dzīvību iegūtu viņa vārdā. Āmen. Aleluja. Dievs, mēs lūdzām šajā brīdī, ļauj mums ne tikai klausīties tavos vārdos, bet tajos dzīvot un tajos mainīties. Jo tā vārda bija, ir un būs mūžīgā patiesība. Āmen. Vai tu kādreiz esi iedomājies paskaitīt un aizdomāties, cik daudzām durvīm tu izej cauri vienas dienas laikā, gada laikā un visas savas dzīves laikā? Ja Google ieraksta jautājumu, cik durvīm vidēji cauri iziet cilvēks savas dzīves 80 gados, atbilde būs ap 30 tūkstošiem durvju. Kādam vairāk, kādam mazāk, bet 30 tūkstoši reizes tu esi durvis vēris un cietaisījis, tu esi durvis kādam citam vaļā pieturējis, atspēris, tu esi baidījies aiz durvīm vai arī ar steigu ārā meties caur durvīm. Cirtis durvis dusmās vai nedroši vaļā slēdzis, slēpies aiz durvīm vai pretī gājis, atvaro durvis. Un pašam nemaz nezinot un pašam nemaz neiedomājoties, vismaz 30 tūkstoši reizes savā dzīvē, to esi kāju spēris nezināmajā telpā. Jo aiz durvīm vienmēr ir cita pasaule, cita istaba, cita telpa, citi ļaudis, citu cilvēku pasaule, kurai tev jāpielāgojas. Līdz ar to durvis kļūst par vārtiem uz citādāku pasauli. Un mēs ik dienas vēl joprojām turpinām virināt. Gan smagas koka durvis, gan metāla durvis, jaunas vai ļoti vecas durvis, durvis, kurām ir smagas atslēgas un grūti ciparu kodi. Mēs ejam caur durvīm, kuras varbūt mazlietiņ nedroši pusatvērtas, un tu tās lēnām vēr ar aizdomām. Durvis, kuras ir varbūt tik smagas, ka vienam nemaz nav spēka tev tās atvērt, kādam ir jāpalīdz. Un ir tavā dzīvē durvis, kuras atvarās pilnīgi pašas tavā priekšā. Vien tavu tūmu gaidot, vien tavu tūmu sajūtot, tās pašas atvarās. Tu zini tās sajūtas savā dzīvē, ka durvis atvarās tavā priekšā pašas. Bet ļoti bieži iznāk tā, ka tu pienāc pie
aizslēgtām durvīm, pie kurām cilvēki varbūt pat jau ir uzdevuši klaudzināt vai pacietīgi gaidīt. Jā, reizēm arī durvis var būt atstātas, reizēm arī durvis var būt vientuļas, ilgi, ilgi neatvērtas, ilgiem laikiem noslēgtas. Durvis garīgajā izpratnē vienmēr ir nozīmējušas, ka tās ved mūs uz vidi, kur mēs gribam nokļūt. Durvis gan reizē mūs pasargā no nevēlamā, un tādēļ mēs mēdzam slēpties aiz durvīm. Durvis mums nodrošina vēlamo drošību, noslēgtību, aizsardzību, pat slepenību. Aiz aizvērtām durvīm ir tas, ko es nevēlos nevienam rādīt. Aiz durvīm ir mana pasaule un es pats. Aiz durvīm nav tikai mana iedzīve vai mana manta. Aiz durvīm ir mana dzīve. Un to visu mēs uzticām sargāt durvīm un atslēgām. Mēs tādēļ pat mēdzām pie savām durvīm pielikt zīmes. Lūdzu, netraucējiet vai arī mīļi aicināts. Un garām gājais, redzot tādus uzrakstus, zinās, kas īstenībā dzīvo durvju otrā pusē. Jā, durvīm garīgajā un fiziskajā pasaulē ir milzīgs spēks. Mēs tās varam lietot kā barjeru, lai kādu izslēgtu un neielaistu iekšā, vai mēs ar savām durvīm varam kļūt par tiltu veidotājiem, sliekšņu pārkāpējiem, jaunu attiecību veidotājiem. Bet durvīm ir vēl kāds ļoti brīnumains spēks. Durvis sadala pasaules. Pārkāpjot sliekšnim pāri, tu vairs neesi vecajā telpā. Mums latviešiem pat ir tāds ticējums, ka mēs nesasveicināmies pāri slieksnim, jo tad nozīmējot, kā bija ļauds varot sajiet naidā. Un tam ir pamats. Jo slieksnis, iziešana vai ieiešana pa durvīm, maina visu. Vai nu tu tiešām ieej pie otra, vai tu izej ārā pie otra. Tu vēlies un tu gribi un tu izdari šo ieiešanu otra cilvēka pasaulē. Vai nu tu pasper soli otram tuvāk, vai tieši pretējis labāk paliec savā ērtajā sliekšņa pusē, durvju otrā pusē, tikai savā pasaulē. Bet ja tu esi pa durvīm kādam pretī izgājis, sliekšņu šķērsojot, kaut kas tev ir mainījies. Ir cita telpa, ir cita vide, ir cita cilvēku pasaule, un tu tajā. Tādēļ durvis simbolizē tiešām vienas dzīves nodaļas noslēgšanos un jaunas nodaļas iesākšanos. Mēs baidamies pāršķirt šīs nodaļas. Mums patīk vecie stāsti. Tādēļ ir arī bailes pie durvju vēršanas. Šodien Baltajā svētdienā, nedēļa pēc lieldienām, es lūkšu tev aizdomāties, saredzēt savas sirds durvis. Kādas ir tavas durvis attiecībā ar pasauli un attiecībās ar Dievu? Noslēgtas, pusatvērtas, smagas un lielas durvis, vai mazas durtiņas, pa kurām var ienākt tikai ļoti pieliecoties? Vienkāršas, viegli atdarāmas durvis? Vai tavas sirds durvis ir tādas, kurās ir ielikta maza atstiņa, kurā paskatoties tu redzi, vai tas, kas klauvē pie durvīm, ir drošs nācējs, uzticams un ielaižams, lai var pārliecināties? Vai tavām sirds durvīm priekšā ir lieli slēdži,
vai durvis, kas saka, laipni aicināts. Vai varbūt tavām durvīm pat ir uzraksts, neviena nav mājās. Vai tu pamani, ka šorīt pie tavām durvīm kāds varētu klauvēt, un tas ir Kristus. Savulaik kristīgais mākslinieks Warner Salman no Čikāgas bija uzgleznojis gleznu, balsoties uz svēto rakstu vietu, kur Jēzus stāv pie durvīm un klaudzina, gaidot, vai mēs atdarīsim. Un ziniet, kas ir interesanti, un ko mēs varbūt nemaz ar pirmo skatienu šajā gleznā nepamanām, Jēzus pusē, ārpusē, durvīm nemaz nav roktura. Ārpusē durvīm nemaz nav roktura. Rokturis vai atslēga ir tikai iekšpusē, cilvēka pusē. Acīm neredzams. Savu sirdi pats tu vari atslēgt un pats tu vari aizvērt. Neviens no malas, no ārpuses tajā nespēj ielaušties un ienākt. Neviens no malas, no ārpuses nevar saredzēt, kas īsti patiesībā ir aiz tavām durvīm. Tikai tu pats vari tajā ieskatīties, savā telpā, ja tu ļaujies. Bet šodienas rakstu vieta, nedēļa pēc lieldienām, tik skaisti parāda, ka arī no Dieva nevar noslēpties. No sirdsapziņas nevar noslēpties. No kņudošas balss krūtī nevar paslēpties. Tā klauvē. Tā grib ienākt. Un tā ienāk. Reizēm par spīti mūsu aizslēgtajām durvīm, mūsu noslēgtajām pasaulēm. Bībelē vārds durvis ir minēts 180 reizes. Un bibliskajā izpratnē durvis bieži vien nozīmē komunikāciju vai spēju vienoties. Komunikācija vai vienošanās. Ja durvis ir aizslēgtas, noslēgtas, aizvērtas, tad komunikācijas nav, tā nav iespējama. Un līdz ar to, ja nav mūsu starpā komunikācijas, tad mūsu starpā nav iespējama vienošanās. Ne mūsu starpā, ne mūsu starpā ar Dievu. Starp mums ir durvis. Un caur tādām aizslēgtām durvīm augšām celtais Jēzus ienāk pie mācekļiem. Un tiešām ir tik daudz iemeslu, kādēļ viņi slēdzās un kādēļ viņi slēpjās. Un mēs visu to saprotam, visi esam savā dzīvē to piedzīvojuši. Galvenokārt, jo mēs slēpjamies baiļu dēļ. No vēlēšanās sevi pasargāt. No nezināmā, no briesmām, no ciešanām, no iznīcināšanas, no sāpēm, no pārdarījumiem, no nesapratnes. Jo mācekļiem likās, ka ārpus istabas sienām, ārpus tās manas ārtās zināmās vietas, pasaule ir augsta, pasaule ir tumša, pasaule ir nežēlīga un netaisna vieta, pasaule iznīcina, pasaule piesit krustā. Jā, tas, ko dara pasaule, ja es reizēm izeju pāri savam ērtības slieksnim, atveru savas durvis. Bieži vien aiz augšistabas sienām, kurā es gribu paslēpties, vai aiz savām bēniņa sienām, kuras reizēm sapņoju, ārpusē tāda pasaules kārtība, kas nevienu citādāk domājošo, citādāk ticošo, citādāk Dievu redzējušo vai citādāk jūtošo nesaudzēs. Diemžēl reizēm pasaule aiz durvīm mūs nesaudzē. Un tajā brīdī starp mācekļiem un pasauli tiešām nav nekādas komunikācijas un tur nav nekādas vienošanās. Tur ir tikai noslēgšanās. Tur ir sevis sargāšana. Bailes. Un šīs bailes ir tik paralizējošas, ka tās apstādina visu. Bailes sevi pasargāt apstādina
dzīvošanu. Mācekļi jau sevi var aizsargāt un, teiksim, jautāt, kā tad, lai es izeju pasaulē, īsti nezinot, kā spērt nākamo soli aiz durvīm. Un tādēļ es labāk slēpjos, es labāk apstājos, un manā dzīvē ienāk dzīves sastingums. No lieldienām tur nav nevērsts. Un jā, mēs visi kādā brīdī, varbūt pat vēl šobrīd, slēpjamies aiz savām durvīm. Savās domu istabās, savās sērās mēs slēpjamies savos attaisnojumos, savos pārmetumos. Mēs slēpjamies durvīs aiz saviem skaidrojumiem. Mēs noslēdzamies, lai neredz mūsu nespēku, lai neredz mūsu vilšanos, lai neredz mūsu grūtās zemās dzīves vietas, lai neredz mūsu ievainojumus. Tos visus mēs aizliekam aiz durvīm. Lai neviens neredz, kas ir aiz manām bruņām. Bet Kristus, augšāmcātais Kristus saka, ka tāda dzīves aspekts un tāds pieņēmums par dzīvi mūs pilnīgi apstādina, pilnīgi paralizē. Kristus neparedz cilvēkam slēpties aiz durvīm savā zināmajā komfortā. Kristus neparedz slēpties savā mazajā, noslēgtajā pasaulē, kur varbūt pat lodziņi mazi vai lieli noslēgti. Kristus neparedz mums noslēgties nevēdinātā telpā. Vienalga, kas būtu tas mūsu komforts. Tikai tu pats zini, kas ir tavs komforts. Vecā paredzamā dzīve vai mazā noslēgtā doma pasaule. Kristus paredz atvērtas durvis, kur cilvēks iet pretī pasaulē, jā, nezināmai, neparedzamai pasaulē. Kristus paredz, ka mēs atveram durvis, kas ir pretī augšanai, pretī tapšanai, nevis stagnācijai, nevis bailēm. Kristus paredz mums atvērt durvis, kur ir komunikācija. Komunikācija starp mums, savā starpā, un kur ir komunikācija starp mums un Dievu. Kur ir komunikācija starp mums un šo pasauli, lai cik reizēm tā ir citādāka, mums nepieņemama, mums grūta. Kristus paredz komunikāciju, atvērtas durvis. Jo Kristus zina, jā, tu vari sevi pilnīgi apstādināt aiz durvīm, neļauties drosmēji. Tu vari pilnīgi apstādināt un neļauties Dieva vadībai, lai tā tevi izved cauri durvīm, pārved pāri šim bailīgajam slieksnim, jaunā pieredzē, jaunā iespējā. Tu vari sevi pilnīgi apstādināt, baidoties, ka kāds redzēs tavas rētas, tavus ievainojumus, izlasīs visu tavu stāstu, varbūt pārpratīs tavu stāstu vai nosodīs tavu stāstu. Bet tu zini, kas mūs vieno? Tu zini, kas vienoja šos mācekļus augšām istabā un kas šos mācekļus vienoja ar pasauli ārpus šīs istabas? Tiemžēl ne jau šīs labās vai priecīgās pieredzes. Nevis lieldienas sajūsmas prieks viņus vienoja. Cilvēkus vieno sāpes un grūtās pieredzes. Padomā pats, mūs visbiežāk vieno kopīgās izciestās sāpes un kopīgās pieredzes. Mūsu kopīgās dalītās rētas kļūst par visskaistākajām, vissvētākajām saitēm, kas savieno cilvēku. Tad, kad tu pats esi kādam spējis patiesi atklāties, atklājis savu sāpi, un otrs to tavu stāstu ir tiešām pieņēmis, mīļi rokās turējis, sirdī turējis, un šis otrs cilvēks arī ir spējis dalīties ar savas dzīves smago brīdi, kad ir bijuši
appusējā komunikācija, appusējā vienošanās parādīt viens otram savus ievainojumus un savus rētus. Tu pat zini, kas notiek ar tiem diviem cilvēkiem. Tajā brīdī durvis atverās. Tajā brīdī tu sajūti, ka cilvēcība mūs vieno. Dieva stāsts, ko viņš caur mūsu dzīvēm stāst, mūs vieno. Cik skaisti ir tā sajūta, ka divi cilvēki satiekās pie atvērtām durvīm. Un tādēļ Jēzus arī aiz durvīm, kas ir aizslēgtas, un šodienas rakstu vietā tas ir uzslēgts divas reizes. Jēzus mācekļiem rāda savas rētas, un viņš rāda savas sāpes. Viņš rāda savus ievainojumus. Arī pēc augšām celšanās tās ir vēl viņa lielā stāsta daļa. Pēc rētām viņa pasauli pazīst. Pēc viņas sāpēm, pēc viņa piedzīvotā pasauli viņa pazīst. Un Jēzus arī redz sirds prātas savos mācekļos, kas gribēja tās noslēpt. Bet tā vietā, lai slēptos, Jēzus iedrošina. Ej pasaulē. Ej pasaulē. Atver durvis. Uzticies durvīm. Ej pie tiem, kuriem sāp. Ej pie tiem ar savu pieredzi. Dziedini citus ar savu stāstu. Dalies ar to, kā tu neļāvies, lai tu rētās vai ievainojumos nosiņotu, bet gan sadzītu, augšām celtos. Ej ar to stāstu pie pasaules. Dalies ar savu iemācīto, piedzīvoto augšām celšanās spēku. Ar savu klātbūtni pasauli dziedini. Atver durvis un ej pasaulē un ļaujies savai ievainotajai sirdī sadzirdēt citu ievainoto sirdi. Ļaujies atvērt durvis. Un tajā brīdī, ka tiešām tava un mana sirds vismazāk grib dzirdēt šo teikumu, ja mums gribas slēpties, sevi sargāt, Kristus atnāk un pieklauvē tāpat. Caur tavas sirds aizbultētajām, aizslēgtajām durvīm, caur kluso sirds balsi, viņš ienāk. Un tev teiks, ja tu gribi piedzīvot mieru, ja tu gribi piedzīvot dievišķu mieru, ja tu gribi tiešām piedzīvot augšanu pretī Dievam, tad iemācies iet pa pasauli, piedodot. Jo atverot durvis, tas ir pirmais noteikums. Iemācīties iet pa pasauli, piedodot. Piedodot rātām, piedodot sāpēm, piedodot aizvainojumiem, piedodot citiem cilvēkiem, piedodot sev. Durvis atvarot. Atļaut sev ieiet jaunā dzīves nodaļā, kurā sirds tiešām spēja sarunāties ar Dievu un ar pasauli. Tādēļ atver durvis. Āmen. Thank you.
apvienosimies visi kopīgā lūkšanā. Dievs, visaptvarošais, visur esošais, mīlestības pilnais, vienmēr sastopamais. Dievs, kurš ienāca patais aizslēgtām, noslēgtām, nobruņotām durvīm, kas ienāca caur noslēgtāko sirdi. Tādu Dievu mēs piesaucam un tādu mēs Tev lūdzam. Mēs lūdzam Tev sirds dedzību un spēju atbildēt jā. Mēs lūdzam, radi mūsos jaunu uzticēšanos, atvērt durvis. Radi mūsos jaunu uzticēšanos pasaulē un cilvēkiem. Jā, pasaulē, kas sāpina, pasaulē, kas dara pāri, pasaulē, kas nesaprot un pasaulē, kas reizēm liek iziet grūtus ceļus un tomēr kungs. Ļauj uzticēties, ka mums ir jāaiziet šim ceļam cauri, ka mums ir jāatver durvis pretī pasaulē, un mums ir jāiemācās šajā pasaulē tevi piedzīvot, kopā ar tevi būt krustā sistam un kopā ar tevi augšām celties. Neļauj, kungs, mums palikt ilgu laiku bailēs, noslēgtībā, noslēgšanās no pasaules, no citiem, no gaismas noslēgties. Mēs lūdzam, lai mēs tiešām spējam pamanīt, kur mēs dzīvojam ar atteikumiem, attaisnojumiem, uz taviem aicinājumiem. Dievs, ļauj mums pamanīt tās durvis, kuras mēs ieliekam starp sevi un citiem, starp sevi un tevi, kungs. Lai uz tavu aicinājumu dzīvot brīvi, mēs nesakām ar garu. Bet, lai mūsu izvēles dzīvē nav no baiļu vietas, lai mūsu izvēles dzīvē ir no ticības vietas, no tās vietas, kur mēs savas rokas ieliekam tavās rātās un sakām, dziedini arī manējās, ļauj man dzīvot atvērtu dzīvi ar manām rātām. Mēs lūdzam, kungs, par pasauli, par šo pasauli, kur tiešām būvē durvis un ražo durvis, noslēdzās aiz durvīm. Mēs lūdzam par pasauli, kas sāp aiz durvīm. Mēs lūdzam par visiem, kuri raud aiz savām durvīm. Mēs lūdzam par visiem, kuri cieš aiz savām durvīm. Mēs lūdzam par visiem, kuri jūtās nesaprasti aiz savām durvīm. Mēs lūdzam par tiem, kuri baidās dažādas bailes aiz savām durvīm. Tu redzi, kungs, mēs lūdzam par visu pasauli, kura ir aiz durvīm, un mēs katrs aizstām. Tavs gars, tavs miera gars, tavs mīlestības gars, tava elpa, lai ir tā, kas mūs visus satur, lai mūs visus vieno, lai palīdz atvērt durvis un uzticēties vienam solim, tikai vienam solim pretī otram, pretī Dievam, pretī savai sirdī. Mēs lūdzam, kungs, dziedin šo pasauli, dziedin mūsu katra nodzīvoto dienu, lai ar cerību, lai ar ticību mēs katrs spējam atvērt savas durvis un uzticēties, paļauties, atdoties tavam ceļam, tavam gājumam, tavai vadīšanai. Ļauj iekrist, kungs, tavās rokās, atverot durvis. To mēs lūdzam, kā tu pats mums esi mācījis. Mūsu Tēvs debesīs svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen.
Tas kungs lai tevi svētī un pasargā. Tas kungs lai apgaismo savu svāto vaigu pār tevi un ir tev žēlīgs. Tas kungs lai pacel savu svāto vaigu pār tevi un dod tev savu mieru. Āmen.